Esiet sveicināti raidījumā Brīvības bulvāris. Iespējams, ka tā ir liktenīga nejaušība, ka Rīgā ir dzimis viens no 20. Gadsimta lielākajiem brīvības filozofiem Jesaja Berlins, kura idejas par brīvību noteica 20. Gadsimta filozofisko domu lielā mērā. Berlins dzimis 1909. Gadā Rīgā un ģimene vispirms bēgot no Pirmā pasaules kara emigrēja uz Krieviju, kad viņam jautāja vēlāk, vai tam, par ko viņš visu mūžu domā, ir kāds sakars ar to, ka viņš ir dzimis cariskajā Krievijas provincē Rīgā tās augstākajā attīstības periodā un pēc aizbraukšanas pieredzējis bolševiku apvērsumu Pēterburgā, Berlins atbildēja, ka viennozīmīgi. Viņš bija viens no tiem filozofiem, kurš vairāk runāja nekā rakstīja, proti viņš savu domāšanu apliecināja sarunās, lekcijās un intervijās. Un kādā no šādām sarunām viņš teica, ka pirmie cilvēki, kurus totalitāristi iznīcina vai apklusina, ir brīvas apziņas vai ideju cilvēki. Brīvības bulvārs ir Latvijas radio raidījums, kurā centīšos aicināt šos brīvās apziņas un ideju cilvēkus, lai kopā ar jums domātu par to, kas pasaulē notiek. Mūsu pirmais raidījuma Brīvības bulvāras viesis ir teologs Juris Cālītis. Juris Cālītis ir viens no vadošajiem Latvijas teologiem. Pirms 5 gadiem saņēmis Eiropas gada cilvēku titulu Latvijā, mācītājs, ģimeņu atbalsta un mūža izglītības centra zvannieka izveidotājs. Par Juris saka, ka tu esot cilvēks ar lielo C, demokrāts, līdzietīgs, aktīvs, respektīvi pārstāvot visas nosauktās Eiropas pamatvērtības. Viņš tev citu teica, ka katra lieta ir tas, kas tas ir. Brīvība ir brīvība, un brīvība nav vienlīdzība vai kultūra, un brīvība nav taisnīgums vai cilvēciska laime, brīvība ir brīvība. Tas bija tas viņa apgalvojums. Vai tev ir sava, nu, vai kas tev ir jūra brīvība? Ir spēja darīt to, kas nenāk, nav iespējams dabīgi. Brīvība nav kaut kas dabīgs. Mēs tā, cilvēki domā, ka brīvība ir kaut kas ļoti spontāns, ko mēs visu varam piekopt un mēs varam justies brīvi. Mēs nevaram justies brīvi. Mēs, piemēram, pieliec man pie klavieriem, es nejūtos brīvs, neko nevar izdarīt ar klavieriem. Iedod man vīlu rokās, es jūtos ļoti brīvs un brīnišķīgi piemērots. Un tāpēc brīvība ir tāpat visā dzīvē. Man jaunieši zvanniekos nav spējīgi uz daudzām lietām. Viņi varbūt jūtās, ka viņi brīvi smēķēt un brīvi darīt un skriet un meklēt laimi, bet patiesībā mūsu pūles ir viņiem palīdzēt panākt tās iemaņas, kas viņas darīs par brīviem cilvēkiem. Brīvi, ka tu var savaldīt, piemēram, savas emocijas, ka tu var savas dusmas savaldīt, ka tu var savu izmisumu savaldīt, ka tu var būt pacietīgs, ka tu var būt disciplināts, ka tu var atsēsties, nu šodien vairs neviens nesēž pie grāmatām, bet kaut ko izstudēt un par to uzrakstīt rakstu un tā tālāk. Nu tā, tas priekš mans ir brīvība un tur pretīm tikai izdarīt izvēles, ieiet veikalā un sameklēt vienu no brokast vielām starp 20 dažādiem. Tā ir tāda suņa un kaķa arī, proti, kas pabīrīt ar savu ķepu. Un mēs tikai to varam izdarīt drusku veiksmīgāk, bet tā īstā brīvība ir tiešām, ka tu esi, nu kā saka, tu pārvaldi sevi, cik vien tu vari ar savām spējām. Un es tāpēc nedomāju, ka esmu kaut kā tik virtuos brīvs cilvēks, jo, piemēram, savaldīt dusmas vai izmisumu un tā tālāk. Tas jau tā ir liela mācība. Vai zvannieku pieredze, piemēram, darbs ar auģu bērniem tev ļāva un ļauj vēl aizvien ieraudzīt nu, citādāku Latviju, nekā tu redzētu, ja tu, tev nebūtu zvannieki? Es domāju, pavisam noteikti. Ne tikai tas, bet man jau kauns teikt. Es domāju, pirms zvanniekam es nebiju mācītājs. Man bija mācītāja profesija kopš, es nezinu, 24 gadu vecuma, bet
es biju mācītāja kungs, es biju mācītāja kundziņš. Man viss izdevās vienkārši un viegli. Tas ir tā kā šodien, es domāju, ļoti daudz cilvēku nemaz nezin, kā izskatās Latvijas lauku teritorijas. Es domāju, cilvēki nezin, kā uz laukiem cilvēki dzīvo. Un nevar jau mākslīgi kādam piespiest iet un iepazīt. Es gan cerētu, ka mūsu valdības pārstāv to būtu darījuši, bet arī viņi to nedara. Viņi to dzīvo Rīgā un neko nezinu. Arī ja nāk no Valmieras vai no Cēsīm vai kā. Tā vēl ar vienu ir tāda ļoti kopta un civilizēta daļa, bet tā nekoptā, necivilizētā daļa. Tas skats ir diezgan dīvains, es domāju, caurmēr latvietim. Bet es te pateikšu, kas ir tas galvenais, piedodas šitā garā runāšana, kas nāk no manas. Ko es mācīju uz zvaniekos, es ļoti pateicis, ka to piesauc. Ko es mācīju uz zvaniekos, ir, lai tu jebkurā jautājumā varētu kaut ko sakarīgi saprast un runāt, te bija jābūt klāt, cik vien tu vari pie zemes, pie īstenības, pie tās situācijas, pa kurām tev jārunā. Un tā nebija man izvēle, tā ir man laime, ka man tas iekrit klēpī. Es to neizvēlējos, un es nekad nebūtu to izvēlējies. Un man iekrit klēpī, un pēkšņi es saprotu, ka kā tu var rakstīt likums par bērniem, par aizbildnību, par audžu vecākiem, ja tu neko nezini par to, ja tu sēdi birojā kaut kur kādā ministrijā un to visu kaut kā papīru kārtību veido un rakst un dar. Kas ir šīs pašreizējā laika konteksts, kurā tu vēl aizvien topi, vai ko tu noskaties un pārveido sevi? Tas ir būtiskais jautājums, un es domāju, ka ir tā slavenā Dickens grāmata par Franču revolūciju un Angliju un Franciju un tur tas spiegošana par divām pilsētām. Stāsts par divām pilsētām. Un tad tur pirmais teikums ir, tie bija vislabākie laiki un tie bija visļaunākie laiki. Un manā skatījumā mēs esam tieši tādā laikā. Tie vislabākie laiki. Es nevaru iedomāties, ka cilvēkam var būt ērtāk dzīve, ka mums... Es nesākšu uzskaitīt, tas būtu garlaicīgi. Bet no otras puses, mēs dzīvojam laikmetā, kur absolūti viss, bez izņēmuma, masīvi, ātri vilciena ātrumā mainās zem mūsu kājām. Viss zem, kas ir mūsu zem kājām, viss, ko mēs domājam, viss, ko mēs daram, viss, uz ko mēs ejam, tas viss ir tiek izmainīts mums pat tādā ātrumā, ka mēs to nevaram aptvert, un tāpēc jau mēs redzam, ka cilvēki ir nelaimīgi. Viss šis Covid jautājums, tas ir tik neracionāls, bet tik raksturīgs laikmetam, kur vairs cilvēki nejūtās droši, ka viņiem nav pieturspunkti. Nevienā jomā. Tas mēs varam skatīties, kur mēs gribam. Sāksim ar mākslu, kas jau pagājušā gadsimtā, protams, aizgāja pēc tam citās dēkās, literatūra, mūzika, nu un tad nākam tuvāk pie politikas un pie reliģijas un vispārējo. Un kas to izmaina? To izmaina, mēs sēžam tur, kur piemēram, Luters, viņš ir dzimis 1485. gadā, kur Luters sēdēja kā 20 gadnieks uz pūdermuts, kas tikko bija eksplodējusi, grāmatu vairošana. Nekad nebija redzēts.
Un viņš arī bija tāpēc pirmais, kas mācēja izmantot savai Romas katoļu baznīcas reformācijai šo jauno atklājumu. Romas katoļu baznīcas pārie, viņš jau arī bija Romas katoļs, bet pārējiem Romas katoļi nevarēja attapties. Viņam pagāja vēl kā 15-20 gadu, lai viņš saprast, kas notiks, kas tas buldozes, kas mums nu, pat ir samals. Un tie bukleti. Ko reformāti izplatīja momentā pa visu Vāciju un pa visām Itālijas teritorijām. Un cilvēki nezinu, kas ir buklets, kas tas ir, kam tas ir vajadzīgs, priekš kam tas ir. Un mēs esam tajā pašā situācijā ar elektroniku. Domā, visi sociālajie mediji, Twitter, visi, Facebook ir tieši tas pats tas models. Bulldozers. Un mēs visi sakam, kā tu vari, kas tad tu raks, paskaties, ka mums taču jāvalda, mums jākontrolē. Mums, tā ir tāda bērna attieksme pret notikumiem, kas mums nav kontrolējami. Elektronika pēc 20 gadiem, tā kā tu sēdi pie savu datoru, vai mani kabatā mans vieta telefons, vai šādā šis primitīvais veids, kā mēs šobrīd sarunājamies, tas liksies, viņi teica, tiešām sēdēt pie kaut kādiem šitādiem aparātiem. Kas ar to cilvēku dabu notika? Un to mēs nezinām. Es, piemēram, ja tu man prasīji par manu jomu, par reliģiju, man ir minējumi, kas notiks. Es zinu dažas lietas, kas noteikti būs. Bet mēs nevaram, neviens, kas sāka grāmatu 15. Gadsimta beigās, nu, teiksim, grāmatas pat ir tikai 16-17. Gadsimtā lielā daudzumā tā sāka parādīties Eiropā, nevarēja saprast, ko tas dara viņa smadzenēm. Man kanādietis slavenais Maršals Maklons, kas visu šos mēdījus izpētīja un iezīmēja, kā darbojas telefons, kā darbojas mikrofons, kā darbojas televīzija, un viņam nebija dators, tur citu. Bet un viņš jau parādīja, ka piemēram, cilvēki, kas ir pieredzējuši skatīties uz ekrānu, viņam ir viss vajadzīgs simultāni. Visam jābūt simultāni. Un šī grāmata iezīmētā kārtība, burts pa burtiņam, burts aiz burtiņa, vārds aiz vārdiņa, teikums aiz teikumiņa, un mēs lēnam lasam un ejam līdz beigām. Kam tas vairs... kuram laiks priekš tā? Mēs pat īziņas, kas mums ir telefonā, mēs pat īsās Facebook ierakstus mēs pārskatām, izvelkam trīs vārdus. Bet tu nesen kādā no sarunām salīdzināji to antivakcinācijas kustību ar jaunu reliģiju, respektīvi tu teici, ka tā pretvakcinācija nav tikai protests pret valdību, tas patiesībā ir kaut kas dziļāks. Kas tas varētu būt? Un tas ir kaut kādī, mēs atrodamies kaut kādā jaunā reliģisko karu laikmetā, vai kas? Jā, es domāju, ka es tā pie sevis domāju, nu, tā kā mēs visu laiku ieņemam Eiropas Savienībā pēdējo, priekšpēdējo vai pēdējo trīnieku vietu šajās daudzajās jomās, un īpaši šajā vakcinācijas lietā, mainam vietas ar Rumāniju, cik procenti ir vakcinēti, un tas kurios ir, ka tas ir dzīvības un nāves jautājums, un mēs esam gatavi rotaļoties ar to. Tas ir pieteikt visādas niekas, kāpēc es to nedarītu, vai kāpēc man brīvība to aizliec, vai es negribu, ka man uzmācās valdība ar saviem muļķīgiem aprādījumiem un programmu un tā tālāk. Un man tā sajūta, nu mēs laikam Latvijā esam saistībā padomu savienību iznākuši no ļoti dziļas alas. Un tāpēc mums ir daudz, kas ir Eiropā grūtāk veicams. Un tāpēc, piemēram, ar šo vakcināciju, nu kas ir tie elementi, kas veido vakcinācijas protestu?
bailes, pārliecība par sazvērestībām, ka kāds tev patiesībā iznieko un manipulē, tavs aizvainojums, un tas ceturtais ir vispārsteidzošākais – skepse par zinātni. Skepse par medicīnu, skepse par zinātni. Šis pēdējais ir tas interesantākais. Rietumu kultūras zieds ir zinātni. Par to nav mazāko šaubu. Viss, vai nu tas ir tehnoloģijas izpildījumā, vai vienkārši zinātniskā pētniecība savā tīrākā formā. Tas ir mūsu lepnums. Visā pasaulē mēs esam tajā jomā kaut kāds spīdošs fenomens. Un šeit pēkšņi tas, kas ir mūsu veiksme, lepnums un kas ir mūsu kultūras skaidrākais mantojums. Visi cilvēki ticēja un pārliecinājās par pētniecību, par intelektuālo darbu un mūsu nākotni, kas ir saistīta ar attīstību, zinātnē un tehnoloģijā. Pēkšņi mēs uzspļaujam visam tam. Neticam. Tā ir tikai liela mantrausība no kaut kādām firmām, kas grib vairot naudu. Tā ir neparbaudīta lieta. Padomju vai postpadomju cilvēka komplekts, kas to nosaka? Nē, vai tas es ir domāju, kaut kas ka šī attieksme pret zinātni ir patiesībā tas skaidrākais rādītājs, ka kaut kas ir tik fundamentāli izmainījies mūsu pārliecībā par sevi, par savu kultūru, par savu piederību pie... Mēs sākam Jesaja Berlīna pie demokrātiskas inteliģences, vieda, brīva cilvēka kultūras. Un mēs vairs to negribam. Mēs negribam zinātni, mēs negribam intelektu, mēs negribam brīvību. Nu, mēs gribam to brīvību, ko mēs domājam vienkārši bļaustīties un tā tālāk, bet mēs negribam šo piepūli, kas ir vajadzīgs, lai mums būtu tā īstā, ar ko mēs sākam, tā brīvība. Un es uzskatu, ka tas ir patiesībā, ka mēs kā latvieši atnākam šeit platformā ļoti vēl, ļoti nepārliecināti, paskatamies un vairs neticam mūsu laikmetam. Neticam mūsu laikmetam. Protams, mēs jau zinām, mēs jau dzīvojam arī Amerikā un Kanādā. Tur ir šī politiskā polarizācija. Un interesanti, ap ko? Ap viskonzervatīvāko, naidīgāko, zemākā intelekta polu, un to un arī tur uzceļ šo karogu. Tas ir tāds primitīvisms. Un es arī tur domāju, tāpat cilvēki ir apjukuši. Un latviets Eiropai ir atjūtas. Ir viens saprašanās punkts, jo gan vieni, gan otri uzskata, ka pasaule ir sajukusi prātā, un tas, man liekas, ir vienojošs. Vai nav interesanti, un es piekrītu. Es domāju, tas ir ļoti, ļoti akurāts vērtējums. Precīzi. Mēs esam sajukuši prātā, jo mūsu pasaule ir sajukusi tajā noformējumā, kā mēs bijām iedomājušies, un mums ir grūti tam ar to tikt galā.
Mēs jau zinām līdzīgas ainas, piemēram, 19. Gadsimtā Anglijā, kad ienāca industrializācija un tehnoloģija un tā tālāk. Mums, kur cilvēki ir šausmas, tu būs kaut kāda motorizētas lietas, kas brauks ātrāk par 25 km stundā. Kurš cilvēks to var panest? Mēs taču mirsim ar simtiem. Mums sabrauks kā mušas. Un mēs zinām, ka tas bija tādā mini līdzīgā, bet tas satricinājums, ka šobrīd manā skatījumā ir tik daudz masīvāks. Un ka viss šis diskomforts, šis neapmierinātība, šī nelaime ir tā, kā es teicu, pa to Dickens, šis ir visļaunākais, šis vislabākais laiks. Un tas ir atkarīgs no mums. Vai mēs redzam to visļaunāko, vai mēs redzam to vislabāko. Un tas labākais ir arī fantastisks. Fantastisks labs. Viss šī elektroniskā pasaule, kas tagad top, tā izskatīsies dievišķi pēc brītiņa. Bet, lai tur nonākt, vai nu mēs esam priecīgi cilvēki, vai mēs esam dusmīgi cilvēki. Bet tev ir pazīstams, piemēram, bailes no pandēmijas tagad. Vai man ir bailes? Jā. Nē, man nav bailes no pandēmija, bet beigās es vispirms esmu vakcinēts. Tas jau... Es jau saprotu, ka tas nav, bet vēl ar vienu tas man dod tādu... Tā ka man veselība vispār ir iedragāta, un esam tajā gada gājumā, kur šis var viss uzkrist uz augumu un būt arī fatāli. Bet ja tu man tā prasi, es gribu saprast, kāpēc man nav ne mazākās bailes. Kāpēc man nav vispār? Es jau domāju, ka... Sap citu, ja es drīkst, vien sāņi soli. Kāpēc ir pandēmija? Pandēmija nav, tāpēc, ka pēkšņi ir kaut kur kādā dīvainā tirgus laukumā, Wuhanā. Sikspārņi iekakājuši gaļā. Kāpēc pandēmija, kāpēc šis vīrus starp visiem tūkstošiem un desmitiem tūkstošiem vīrus, kas ir mūsu apkaimē un klātesībā un ar mums sadarbojas dienā, kāpēc šis spēkšņi ir tāds spēcīgs? Es domāju, bet tā ir tikai man iedoma, tur nav nevienam jātic, nevienam vārdam, ko es tagad saku, es domāju, tas ir tieši izriet no bailēm. Un tās bailes ir tieši tas, par ko es visu laiku runāju, kā tad vec ķer. Laikmets, kas tik radikāli mainās, ko mēs intuitīvi jūtam, vai es nekas nestāv uz vietas. Un tas rad, ja mēs neesam tam sagatavot, tas izraisa bailes, un tā baiļu viens no rezultātiem ir, ka mums ir pandēmijas, un viņas būs, kamēr mēs paši būsim pašpārvērstinātāk. Vai izglītība tur var palīdzēt? Kas notiek ar izglītību? Ja mums jāsaka, mums taču ir, šobrīd ir es atļaujos teikt, haos visā izglītības sistēma Latvijā. Skolotāji īstenībā nezin, viņam jau ir, protams, viņu uzdotie. Un tas arī smieklīgi, kas ir jāiemācās un par ko ir atbildīgi un tā tālāk. Bet pats, kas ir skolotāja pienākums? Kas ir skolotājs? Un ar visām šīm problēmām, ar bērnu tiesībām un ko viņi drīkst un ko viņi nedrīkst. Un kādā agrāk manā laikā, protams, skolotājs bija man paraugs. Un mēs tā uzskatām, ka ir milzīgi žēli, ja man, piemēram, skolā nav viens skolotājs, kas man aizrauja. Bet uz ko, lai viņš aizrauja šodien?
Un es domāju, izglītība ir stāv tāpat kā ticība un politika pašā frontē, kur šīs pārmaiņas mēs visi asāk jūtam. Un tāpēc, ka izglītība patiesībā nesagatavo mūs šim jaunam laikam, kas nāk virsū kā tsunami. Un es nevainoju, es domāju, cilvēki jau dar to, ko varu. Mēs jau esam redzējuši, ka tas, ka tajos gadsimtos, ka tas ir noticis un ka tas ir iedoma, ka cilvēki to, uz to pretendējuši, ka tas viss ir neko labu nav nes, ka nes tikai ļaunu, deformējis kristietību, iznīcinājis patiesībā ticību un visu to, ko mēs iedomājamies, kas ir šī Jēzus sakotāja tradīcija. Un tāpēc es domāju, ka tā būtu viens cits saruna, jo patiesībā mēs domājam tā, ka jo to mums Romas katoļu baznīca iemācījusi, ka likumi ir kaut kā rakstīt dabā. Ir dabas grāmata, likuma grāmata. Un kad labs kristietis ir tas, kas sev saskaņo un savu rīcību saskaņo dabu, un tāpēc mums ir viss šīs kurios, ko aizlieguma. Bet tas tā nav. Kristietis ir patiesībā ļoti neatkarīgs no visa tā. Nevis, ka viņam jāizpilda kaut ko, ko dabu viņam uzdod vai kā, bet ir otrādi. Viņš pienes. Daba nav formēta. Tā nav noformēta. Manā skatījumā, ne jau tikai manā, pirms ir vesela tradīcija, kas to tā māca, doma, impuls, aicinājums, ideja nāk no mūsu radītāja. Un mums uzdevums ir to doma, ideja un impuls īstenot, kā mēs vien varam. Bet tur nav nekāda priekšrakas, kā to darīt. Nav tā, ka mēs zinām, kā to darīt. Un tāpēc, ja baznīcai jāvalda par valdību, tad tā pretenzija ir, ka mēs zinām, kā būtu jāsakārto demokrātija, demokrātiskās institūcijas, kā būtu jāsakārto dzīve. Un atkal mēs arī atpakaļ pie Jesaja Berlīna. Viņš bija ļoti brīvs šajā. Viņš uzskatīja, ka viņam tas slavenais izteiciens par to cilvēka dabas ieliekto, viņš to sapa, tas dēlis, tas strut, tā sija ir veidot no koka, kas ir saliekts un nav iztaisnojams. Un valdības un arī baznīcas bieži vien domā, ka viņi var iztaisīt šos skaistos, šīs skaistās sijas, šos skaistos dēļus, iztaisnot šo dabīgo koka saliekto raksturu. Tas ir Jesaja Berlīna, viņš tā teica. Un es viņam piekrītu. Es domāju, ka tā nevar. Mums ir drīzāk jārēķinājās ar šo dīvaino cilvēka un dzīves raksturu. Nevis, ka tas viss ir tā ir grāmata, ko mēs varam lasīt. Bet, ka te mums ir jānāk ar brīva cilvēka, ar inteliģenta cilvēka, ar ticīga cilvēka, ar dieva virzīta cilvēka orientēties šajā, ienest kaut ko labu, kur patiesībā tas mums netiek dots, mums tas jāīsteno. Bet jautājums tomēr ir par to, nu, ko darīt un kā tikt galā ar tiem, kuriem mēs nepiekrītam.
Nu, es pieņemu, ka, ka tiem, kuriem mēs nepiekrītam, mums atkal izmantojot Berlīnu, ir, mums ir vienkārši jāveido sadzīves veidu, kur mēs nepiekrītam, paredzot, ka ne viena puse, ne otra puse nemēģinās to otru, otru pusi iznīcināt. Respektīvi, ka tā, tā cilvēks attīstības virzienam jābūt tādam, ka tu var sadzīvot ar, ar, ar cilvēkiem, kas, kas, kas tev pilnīgi ir citādi, bet, nu, piemēram, ja tu man prasītu, man ir lielas problēmas ar cilvēkiem, kuri, piemēram, ieteikt vienu grupu vai otru iznīcināt. Es tad uzskatu, ka tā ir tā, mēs esam sasnieguši robežu. Bet viss līdz tai robežai, ka mēs esam gatavi dzīvot ar, ar šo atšķirīgo un, un citādo, es pieņemu, ka, ka mums tai cenšanās jābūt, ka mēs ar to tiekam galā. Nu, piemēram, es nu, pat šodien lasīju, ka, ka tagad ir tā jauna kustība, ka bērni izslēdz no savas dzīves vecākus. Tā kā cancel kultūra, ja? Jā, nu jā, izslēdz vecākus, viedokļus, jo mēs... viņi, viņu attieksmi un ieskata dažos jautājumus ir tik iznīcinoši bērnu audzināšanai, nu, piemēram, naids pret vienu vai otru grupu, pret kaut kādām rāsēm un tā tālāk, ka viņi vienkārši negrib, ka, ka šie vecvecāki bērnus ietekmē, ka viņi bērni ir viņu tuvumā, un, un daži bērni paši nevar panest savu vecāku aizspriedumainību. Un tāpēc viņi visvienkāršākais ir izslēgt. Nu, man tas liekas bezgalīgi primitīva. Pareizāk būtu darīt kā? Ir tā, kā mēs dzīvē vienmēr darām, tikt galā. Man, piemēram, nu, tas jau tāds niecīgs piemērs, bet zvanniekos ir ļoti interesanti. Mums ir milzīgs spektrs ar, ar dažādu varēšanu un nevarēšanu, dīvainībām un, un nedīvainībām, uzvedībām un tā tālāk, jo tā, tādi mūsu bērni. Un es... Man, mans prieks ir, un man pieredze ir, ka bērni ļoti viegli to visu pieņem. Viņam nav nekādi, viņi nav tā, ka viņi ieņemt viedokli, ka, ka viņš ir idiots, vai ar viņu neko nevar. Viņi taču notrādi, viņš nevar to, un es tāpēc viņam palīdzēšu ar to. Un tas nāk kas dabīgi, tas nav nedabīgi, tas nav tā... Tu nav kaut kā skolots un piestrādāts, lai mēs, ka tev katru ir jācien un tev katru ir jācien. Bet, bet bērni to dar, bet ir viens stadijas pieņem sabiedrībā, kur mēs izmainam bērnus un iemācam viņiem, ka, ka nē, tev nav ar to jātiek galā. Un mēs pat redzam, kā tas bija vēsturiski, teiksim, Latvijā ar, ar, ar invaliditāti. Es pat nevarēju to saprast, ka tā tiešām bija šeit Latvijā, ka bija jāslēpi invalīdes dzīvoklī, jo viņu attieksme pret viņiem ir tik graujoša ārpus dzīvokļa. Es nevarēju iedomāties, ka tas tā varēja būt, un izrādās, ka tas tā varēja būt. Un ka mēs tagad lēnām sākam saprast, nē, invalīds ir, ir tāpat dzīves, ir tāpat cilvēks, kā vispārie cilvēki, un, un mēs visi esam dīvaiņi. Diezgan bieži mūsdienās izskan tas viedoklis, ka mums nav garīgā līdera, tā kā tas bija, es nezinu, atmodas laikā, kad bija kultūras elites pārstāvi veidoja šādu līderību. Tas pa, to pašu mēs arī dzirdam attiecībā uz politiku, ka arī tur nav līderi, un... varbūt tā, nu, es nezinu, varbūt tā līderība kaut kur fragmentējas pa auditorijā. Nē, es domāju, ka, ka vienkārši... es domāju, ka, ka līder šajā nozīmē
ir ļoti reta parādība. Es domāju, ka mēs pārī esam tādi, vai nu esam, vai neesam puslīdz kompetenti, bet līderība ir kaut kas, kas ir tā kā tāda kaut kas, nu, atļauj man teikt, tas ir kaut kas tā kā dieva dots, kas nav no parastās skolas. Es došu vien piemēru, nu, pat man bija ar Mārtiņu Braunu, kur es pietiekami daudz biju kopā, un viņa ļoti cienīja, un es tā pat atpazinu viņa neatkarību, ka viņš neļāvās, ka kāds viņa kooptē. Bet es par tādiem domāju, par Mārtiņu Braunu, piemēram, par viņa mūziku. Es tā pie sevis domāju, pagaid, kas te ir? Kāpēc mums patīk Saule Pēkons Daugava? Kāpēc mēs mīle ir kā uguns? Kāpēc mēs tos dziedam un mēs visus reiz... Visi esam kopsolīs, tāpēc citu. Vienalga kā tajā brīdī, vai esam vakcinēti, vai neesam vakcinēti, vai tas vairs nav svarīgi. Un tas tā interesanti, tieši viņam ir ļoti bagāta muzīka, un viss jau nav pēc vienas forma, bet šie gabali, kas mūs paņem, ir tādā interesantā ritmā, kas nav muzikāla ritmas. Tas ir soļošana. Mīlā ir kā uguns, uguns svētā gais. Un kas tas ir? Tā ir soļošana, staigāšana. Un es tā, man tā fantāzija ir, kāpēc mums patīk? Mēs visi gribam soļot kopā ar Mātiņu Braunu. Mīlā ir kā uguns. Nu, Un tad Mātiņam Braunam Viņš mūs ved tā kā tāds meža kaķis. Mēs visi ejam viņam līdzi. Mīlā ir kā uguns. Un tad abā šīs šajas dziesmās, gan Saule Pērkons Daugava, un arī šajā mīla, uzreiz mēs redzam Mārtiņš Brauns sēž pie klavierēm un salacās savā krēslā un abām rokām uzsit šos kakons. Čau, čau! Mīlā. Un mēs ejam atkal šitī. Mazliet cilvēki, to daudz tālāk. Jā, man tāds sajūta, mēs visi latvieši. Oj, forši. Nu, kur mēs ejam? Mātiņi, kur tu mums ved? Uz kurai mēs ejam? Nu, es neesmu droši, ka Mātiņš zina, kur viņš mums ved, vai mēs viņam prasītu, nu, kur tu eji, Mātiņi? Vai arī, ka mēs, bet mēs jūtam, un es domāju, ka tas ir daļai tas, ja ir, ko mēs esam runājuši šodien, ir tas laikmets, un šī par to līderi ir, bet tu domā, ka tie līderi mums ir. Un tie līderi ir šādi tā kā Mārtiņš Brauns, ir šī muzika. Tas ir viens tāds piemērs. Tas nenāk no tā, ka viņš ir studējis kaut kur. Nenāk, ka viņš ir kaut ko, vai ka viņš varbūt pat ir milzīgi vietas cilvēks pat savā dzīvē. Bet tāpēc, ka ir brīži, kur mēs esam, ejam līdzi, un mēs pat nezinām, kur mēs ejam, bet ir cilvēki. Un es tāpēc domāju, ka tie tiešām ir tādi dievdot laiki un brīži. Un tie ir reti, kur mēs jūtam, ka mēs vairs neesam atšķirs, ka mums nav partijas, mums nav grupas, mums nav vaksari, antivaksari, mēs visi esam šajā gājienā. Un tas tā ir tā līderība. Paldies. Paldies tev, Gint. Jūras Čālīts un sarunu vadīja Eskiņas Grūbe. Paldies.